Re, viss ēters ir te! Šodien valsts ieņēmuma dienests uzsāk iedzīvotāju ienākumu deklarāciju pieņemšanu par pagājušo gadu. Bet kā Latvijas iedzīvotāji tērē saņem to naudu par ienākumu nodokļu pārmaksu un vai to novirza uzkrājumu veidošanai vai atmaksā kredītus? Un vai tas atšķiras no mūsu kaimiņiem igauņiem un lietuviešiem? Par to šorīt uz sarunu mēs aicinājuši Latvijas Universitātes filozofijas un socioloģijas institūta vadošo pētnieku Andri Saulīti, kurš veicis Baltijas valstu iedzīvotāju aptauju par uzkrājumu veidošanas un patēriņa paradumu. Labrīt. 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 Jā, bet pirms mēs runājam par Labrīt jau pieteiktu. No Labrīt, jā, tieši gribēju teikt iesākt ar šo, jo parunāsim arī par vienu citu tēmu. Jūs šobrīd esat Turīnā, Itālijā. Raksturojiet šo situāciju, kā šobrīd Itālijas iedzīvotāji raksturo un uztver kara darbības notikumus Ukrainā. Es domāju, ka tā situācija ļoti līdzīga, kā rīdzen Itālijas valdība rīkojas, kas sākumā bija tāda diezgan apturīga manā skatījumā, un arī dzen piekdienu, kad es devos pusdienās ar saviem itāļu kolēģiem, tad sarunas par karu Ukrainā nebija. Man liekas, tas bija tāds šoks un nespēja zināmā mērā pieņemt to realitāti, ka Eiropā ir sācies karš. Bet šīs sarunas neuzpeld uzreiz. Bet vienā brīdī tomēr tu saproti, ka tas zilonis ir istabā un šīs sarunas par karu ar katru dienu patiesībā kļūst aizvien vairāk un nopietnākas. Un manuprāt, itāļi arī samierinās, ka karš arī viņus tādā ziņā, ka ekonomika tiks ietekmēta un šobrīd tas jau ir ar tādu samierināšanos un arī dzen solidaritātes paušanu Ukrainas iedzīvotājiem. Es esmu redzējis arī pilsētā Ukraiņu karogus. Man pašam šeit netālu ir Krievu restorāns, Krievu virtuves restorāns, kurš pirms nedēļas katru vakaru izkār Krievijas karogu, vairāk kā restorāns, bet vakardien nejot garām šim karogam, es redzēju, ka viņi ir tā vietā izkāruši varavīksnes karogu ar uzrakstu pāči, kas nozīmē miers. Jā, nu jāteic, tiešām itāļiem ļoti stingras ekonomiskās saites. Itālija ar Krieviju arī ļoti liela atkarība no gāzes, un tas, protams, arī ietekmē Itālijas nostāju, bet pēdējās dienās tā arī ir krasi mainījusies, un Eiropa tiešām stāv vienota, negaidīt vienota šajā jautājumā. Nu ko, bet esam sazinājušies, lai mazliet vairāk uzzinātu par jūsu veikto pētījumu. Šodien cilvēki var sākt iesniegt, tātad valsts ieņēmuma dienestā gada deklarācijas saņems kādu daļu pārmaksāto nodokļu atpakaļ, un tad ir jautājums, kas tad tālāk ar šo naudu? Jā, aptuveni 60% Latvijas iedzīvotāji, pilngadīgie Latvijas iedzīvotāji saņem iedzīvotāju ienākumu nodokļu pārmaksu, un tā skaidrs ir līdzīgs gan Latvijā, gan Lietuvā, gan Igaunijā, un atšķiras tikai tas, ko mēs ar šo naudu iesākam. Latvijā aptuveni katrs piektais, jeb 20% Latvijas iedzīvotāji to novirzīja pērn uzkrājumu veidošanai. Lietuvā tieši tikpat, bet igauņi atkal spēja uzkrāt vairāk. Tur tie ir 28%, kur novirzīja uzkrājumiem. Un kur tad Latvijas iedzīvotāji visbiežāk šo summu iztērē? Tie ir ikdienas tēriņi, vai nu kādi sīki pirkumi, vai arī kādu lielu pirkumu iegāde. Tie ir 67% iedzīvotāji, kas tā izdarīja, un Lietuvā aptuveni tikpat daudz, un atkal igauņi šajā ziņā ir retāk to tūlītējā patēriņā novirza. Bet kas vēl ir interesanti patiesībā, ko mēs jau zinām par igauņiem, 8% igauņi iedzīvotāji šajā jautājumā atbildēja, ka viņi ir investējuši šo naudu akciju tirgos. Un Latvijā un Lietuvā pat praktiski neviens, tas ir 1%, kurš teica, ka aptuveni tā darīs. Vēl, protams, mēs domājam, cik daudz tad izmanto šo naudu, nomaksājot parādu saistības. Te jāsaka, ka tā situācija ir diezgan līdzīga visās Baltijas valstīs, tie ir 6% līdz 8%. Un Latvijā biežāk tie ir tie, kuri īrē mājoklī, nekā tie, kuriem pieder pašiem savus mājoklis vai ir hipotēka. Jāteic, ka tie, kuri patiesībā iztērē tos ikdienas tēriņos, tur ir tāda zināma saistība, jo tev mazāka summa tā ir pret mēnešu algu, kuru tu saņem, jo tev lielāk ir vēlme to iztērēt. Un, protams, ja tā summa ir aptuveni tāda pat kā mēnešu alga, tad ievērojami biežāk uzkrāj gan Latvijā, gan Lietuvā.
Bet jāteic, es aicinātu Latvijas iedzīvotājus izmantot to brīdi, kad ienāk šī summa par nodokļu pārmaksu, atturēties no tiem ikdienas tēriņiem. Tāpēc, ka tas ir viens brīdis, kad patiesībā var sākt uzkrāt. Un, protams, ka bieži vien šī summa nesasniedz vienu mēnešu algu, bet tas varbūt ir tāds kārtīgs pamudinājums, nu, tad beidzot kaut cik nedaudz uzkrāt. Jo šajā pašā aptaujā, kuru es veicu pagājušā gada rudenī, bija ceturtā daļa Latvijas iedzīvotāju, kuri teica, ka viņiem patiesībā vispār nav uzkrājumi. Patiesībā vairāk, tas bija katrs trešais Latvijas iedzīvotājs. Savukārt, Igaunijā un Lietuvā ir stipri mazāk iedzīvotāji, kuri neuzkrāj vispār. Tā kā tā situācija Latvijā, kaut gan, protams, krīzes laikā mums ir raksturīgs uzkrājums, savukārt tā saucamajos traknajos gados tērēt, mēs joprojām iepaliekam no citām Baltijas valstīm, un mēs noteikti savus uzkrājumu paradumus nedaudz greizi, tā kā pieskaņojam nevis... Tie ir tāda dati no pētījuma. Vēl viens būtisks jautājums. Jā, vēl viens būtisks jautājums par mūsu kaimiņu valsti Igauniju. Kā zināms, tur Igaunijas piemērs rāda, ka tiek ļauts izņemt otrās pensijas līmeņa uzkrājums jebkuram valsts iedzīvotājiem. Kā jūs teikt, vai Latvijai būtu jāsako šādam piemēram? Vai mūsu finanšu pratība un atbildība? Jā, Latvijā, kā mēs zinām, ir mana balss iniciatīva, kur ir parakstījuši šo 10 000. Es teiktu, arī šī aptauja parāda, ka nu, mēs īsti neprotam to naudiņu uzkrāt. Es saprotu, kāpēc Igaunijā to var darīt, tāpēc, ka Igauņi tiešām gadu gaitā jau ir parādījuši, ka viņi spēja šo naudu nevis notralināt, bet uzkrāt vai ieguldīt akciju tirgos. Kad Latvija spēja pierādīt, ka tā spēja uzkrāt, nevis iztērēt, un te es runāju par pilsoņiem un līdzpilsoņiem, tad, es domāju, šādu iniciatīvu varētu atbalstīt. Bet man ir tāda sajūta pēdējā laikā, ka Latvijas iedzīvotāji visu laiku cenšas paļauties uz valsti, ka tā grūtā brīdī nāks palīgā. Un tā ir jānāk palīgā sociāli mazaizsargātajām grupām, kurām arī dzen uzkrājumi ir bieži vien ir mazāk, tie ir daudz bērnu ģimenes, tie ir cilvēki reģionos, bet nu, nedrīkst būt tāda situācija, ka makā mēneša beigās vispār nav naudas. Un tāda, acīm redzot, ir vesela trešdaļa Latvijas iedzīvotāji. Un es domāju, ka valstī šajā ziņā ir jāmēģina jau kaut kā stingrāk veicināt uzkrājumu veidošanu, nevis krīzes gadījumos atkal pārskaitīt naudu uz budžeta deficīta rēķina. Nu ko, pašu atbildība, protams, ir ļoti, ļoti